Čau, man sauc Gusts, un šis ir mans baigčeks. Tātad rāmas, jā. Man vienīgais, kas ir jauns, tas ir rāmas, principā Dartmoor 2-4 Players. Īpašā grafīta krāsojumā. Principā neko neķirās daudz ģeometriski no pagājušā gada. Vienīgi daži uzlabojumi šeit ir, jā, un tāda dizainiski kā aizmugurē pie dropoutiem. Un šeit pie beņķīkšanās smūks Dartmoor zīmīgi. Bet tā man ļoti patika, viņš pagājuši, un šogad es domāju, ko viņš arī patiks. Vairāk neko jaunu, principā es neesmu uzlikts vienīgi vēl čašs, kas ir Dartmoor jeb headsets, Dartmoor un pārējais viss ir vecais labais pārbaudītās vērtības, piemēram rati, kas man sastāv no Hope rumbām, Hope Pro 2 un Bombshell aplogi, kuri pietiekami viegli, man patīk arī rumziņā viegli un tikpat labi izturīgi. Līdzīgi kā tagad arī Dartmoor ražo Fortress, bet tie ir vēl vieglāk drusku. Tāpat arī aizmugurē. Turot pie veciem labām vērtībām aizmugurē Hope rumba un aploks mums ir Bombshell. Tātad pedāļi, guset, magnēzija ar čādu bišķiņu skaņu, bet nekas. Joprojām kalko labi pini nav pietiekami gari, lai kājas nesatraumētu un labi arī turās virsū. Tad, kas mums nāk tālāk? Dakša, kur mums īpaši pacienties ir Jānis Kundziņš. Salicis no trijām vienu. Tad šeit argēls apakšā man ir paiks pa vidu un augšā ir ikons. Krosta dakša. Joprojām tur veselu gadu jau braucu un vien no vieglākajām man tā šeit, ko es braucu, un joprojām turās. Kā mums redzam, arī nav disbreaks stiprinājumi. Priekšējās bremzes nelietoju. Jā, un pa bremzēm runājot. Tagad braucu bez bremzēm. Kā redzat, pamēģināšu breiklasā bišķiņu. Vietiņas ir disbreikiem, bet bremzes nav. Tālāk stūra. Stūra, jā, man patīk augstā raize stūras. Trīnieciņš normāls, 3 colas. Augsta priekša, īs iznesums, Dartmoor funky. Tuvu un uz augšu. Man patīk, un es tā daru, un viss ir okei. Okay. Kas vēl, lai atvieglot svaru, beņķis, protams, pivotālais ar vienu skrūvīti, viss savalkās, pietiekam vienkārši ērts, tāpatās bieži nesēžam uz viņu. Kas vēl tāds, no otras puses, lai ķērīt būtu pietiekami labi piespriegot, šāds mazs aparātiņš tiek uzlikts un viss kalpo ļoti labi. Pēdējie vārdi. Pēdējie vārdi? Redzēsim, kāds viss kalpot, bet es domāju, ka labi. Tad jau drīz tiekamies. The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Kill joys, make some noise.